Šorīt Vidzemē un dažviet Latgalē autovadītājiem jābūt uzmanīgiem, jo tur sabiezējusi migla. Gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā ap 6-10 grādiem, dažviet piekrastē siltāks Liepājā Ventspilī 14 grādi, bet Liepājā 14 grādi tuvāk jūrai, tālāk no jūras pilsētas austrumu daļā temperatūra noslīdējusi zem 10 grādiem. Un dienas pirmā daļa būs Latvijā pārsvarā saulaina, lai gan mākoņi jau būs padaudz, bet dienas gaitā to kļūs vēl vairāk un īpaši pēcpusdienā un vakarpusē Kurzemē, vēl vakarā arī valsts centrālajā daļā gaidāms neliels lietus. Un gaisa temperatūra šodien diezgan līdzīga kā vakar, lielākajā valsts daļā 15-17 grādiem vietām zemgalē tā var sasniegt arī 18 grādus. Un Rīgā diena paies bez nokrišņiem, vēl vakarā sāks līt un pēcpusdienā gaisa temperatūra galvaspilsētā līdz 17 grādiem, tā kā vēl diezgan silts laiks šodien.